Es esmu bērnu neirologs Gunts Rozentāls, strādāju bērnu klīniskā universitātes slimnīcā. Mums slimnīcā ir klīnika, ko sauc par bērnu neiroloģijas un neiroķirurģijas klīniku, un esmu šīs klīnikas neiroloģijas virsārsts. Liela grupa ir migrēna, kur arī vadošais simptoms ir galvas sāpes, bet pirms šīm galvas sāpēm mēdz būt dažādas izjūtas, ko mēs saucam par auru, varbūt redzes traucējumi, jušanas traucējumi, dažreiz grūti parunāt, un tad seko šīs galvas sāpes. Pieaugušie jo viņas ļoti bieži var lokalizēt un teiks, kad viņas ir vienpusējas bērnu sāpes. Sākotnēji tās uztver kā sāpes pierē vai abos dēniņos un vēlāk tikai lokalizē. Un kā likums, gandrīz pavadošie simptomi ir slikta duša, vemšana, bailes no gaismas, bailes vai nepatika no skaņas. Nu, protams, šeit šie pacienti ar mums ir rūpīgi aizmeklē un šī diagnoze jāstāda un jānozīmē pareizi ārstēšana. Protams, viss jaunais ir stress. Bērnu dārsts var būt stress, ja bērns dzīvo ģimenē, kur arī vecāki strīdās. Varbūt ir lielāka brāļa māsa un ir kaut kādas problēmas. Grūti pateikt, kā nu katrā ģimenē iet. Nākošais stress, protams, tā ir skola. Atkal tā ir jauna vide. Bieži vien mēs pat sakam, tā ir skolas neirozi. Tur tas skolotājs ir ļoti tāds varbūt despotisks, stingrs. Var arī citi bērni ir, kā mēs sakam, mūsdienās mēdz būt cietsirdīgi. Ja bērnam ir kāds defekts vai viņam ir kāda neliela rauste, kā mēs sakam, tiki, sejā, mīmikā vai kāds valodas vai citādi veidi problēmas, tas arī stress. Jo to bērniņu apsaukās un visādi var darīt pāri, nu viņam var sākt galvas sāpēt. Tāpat arī ir liela grupa tie bērni, kur vecāki pārcenšās, sūta uz vienu pulciņu, vai tā ir valoda, vai tas ir sports, vai tas ir mūzika, viņam tas dienas ritms ir tik saspringts, ka viņš burtiski viņam nav laika atpūsties, un viņš cenšas būt visur pirmais, un ja kaut kas neizdodas, viņš to pārdzīvo, un tad kaut tas ir viņam stress, un tad tā galva viņa arī sāp. Un vēl kas ir, ka bērni regulāri neēd. Cik mēs redzam, ka bērni brokastis mājās nevar paēst, viņam nav laika, skolā pienāk pusdienas, viņam tas un tas negaršo, viņam vajag tikai varbūt bulciņu, varbūt kādu gāzēto ūdeni, un tā normāla ēšana tikai ir vakarā. Protams, arī pirmais orgāns, kas izjūt glukozes vai ūkhidrātu trūkumu, tas smadzenes. Un viņas brēc, viņas saka, gribu ēst, dodat man to enerģiju, un tāpēc sāp galvu.